Viena lieta, man liekas, ka ir tāda, ir dažādi veidi audzināšana, vai ne tikai mācīšana, vai ne? Tā audzināšana sākās jau no ģimenes, vai ne? Tad vēlāk bērndārs, skola un visas tās lietas. Un es domāju, ka visām tām audzināšanas institūcijām, kas nodarbojas ar audzināšanu, viņām teiksim, tāds akcents būtu jāliek, protams, ir svarīgi iegūt tādu izglītību, pārskatu un tā tālāk, bet otrs ir svarīgi, es pat nezinu, kas ir svarīgāk. Ja? Man pat šķiet, ka svarīgāk ir tā sociālā funkcija, vai ne? Lai izaudzinātu labus pilsoņus, kas labi integrējas draudzīgā sabiedrībā. Vai ne? Un ja tas ir mērķis, vai ne? Tad es domāju, ka viss tomēr tādā gadījumā varētu tā labi salikties pa plauktiņiem, vai ne? Jo ja mums nav tāda elkoņa tehnika, vai ne? Ka mēs tikai konkurējam viens ar otru, vai ne? Un tā tālāk, un tad viens, protams, ir labāks nekā citi, vai ne? Izrādās, un tad tiem citiem ir depresija un tā tālāk, un ka viņi ir sliktāk, vai ne? Viņi var sākt lietot alkoholu, jā, es pilnīgi labi iedomājos. Bet ja ir tāda, sistēma, audzināšanas sistēma, kas vērsta uz sadarbību, vai ne? Vērsta uz sadarbību, vērsta uz labu pilsoņu radīšanu, tad tas ir tā vairāk iekļaujoši, vai ne? Un tam ir jābūt arī, es domāju, tās ir arī ģimenes tradīcijas, vai ne? Ka ģimenē, tas ir jārāda savu piemēru, vai ne? Skolā tas ir arī jārāda savu piemēru, bet arī jāmāc, vai ne, aktīvi, un tā tālāk cauri visai izglītības sistēmai. Un, tad, protams, vienam ir noslēdz vairāk, vienam ir mazāk, vai ne? Tas ir jāpaman, vai ne? Ir jābūt varbūt arī kādam vienam otram sociālam dienestam, kas pieskat drusku un apskatās, kas notiek pagalmos, kas notiek skolās. Tas jau arī notiek, cik es saprotu, vai ne? Tā kā, jā, un visa sabiedrība jau audzina arī cilvēkus, vai ne? Ir arī tāda kopējā atbildība, vai ne? Visa sabiedrības atbildība. Ja sabiedrība to redz, vai ne? Tad ir jābūt tādai sociālai stājai, vai ne? Ka tu tomēr aizrādi, vai ne? Un neļauj notikt kaut kam, vai ne? Un neļauj aiziet pa tālu, vai ne? Kaut kam, ja tu redz.